Привет.
Cristo ad Edvino. Lai tīk pa gabaliņam uz svārtu kliņģera un lai jums labi veicās arī turpmāk. Un vai jūs zinat, dēko Stērnīnē ir izveidots steišķu rezervāts? Dēto, ka Stērnīnē zīt svēto papardīta, un dēto, lai jūsim būtu daudz pošdarbnīku un orķestram būtu daudz, daudz muzikantu, mēs atvedam no Stērnīnes rezervāta gola jūsim papardīs zīdu. Tu mēs dovadosim jūsu vadītojai un cīnījamam orķestra vadītojam. Mēs dovadosim krūzi, kurā ir paredzēts līdz taidu šķeistumu, kādu drēksot lītot pēc vīna goda sasniegšanas. Tā, ka joņam tiks uzdovanota krūze, mēs te dovanojām krūzēti, kurā izteva arī kaut ko ilīgs. Thank you.